Sveicināts! Šis video ir tam, kas ir slims. Vispirms izlasīsim no otrās Mozes grāmatas 15. Nodaļas. Dievs saka, jo es esmu tas kungs jūsu ārsts. Vispirms sapratīsim, kas ir slimības, no kurienes tās ir radušās, un ka Dievs ir ārsts. Dievs radīja cilvēku, cilvēks grēkoja, pārkāpa Dievu bausli un tādā veidā nokļuva zem lāsta. Šis lāsts par nepaklausību nes sevī arī slimības. Bet paldies Dievam, Dievs sūtīja Jēzu glābēju, kas mūs no lāsta atpestīja. Slimības mūs tuvina nāvei, bet Jēzus nāvi ir uzvarējis. No 1. Korintiešiem 15. Nodaļas izlasīšu. Kur nāve tava uzvara, kur elle tavs dzelonis? Nāves dzelonis ir grēks, bet grēka spēks ir bauslība. Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Kad Jēzus staigāja šeit pa zemes virsu, ko viņš darīja? Sludināja evaņģēliju un dziedināja. Nevis vienkārši dziedināja tikai garīgi, bet dziedināja fiziski. Un pat uzcēla no miroņiem cilvēkus. Iedomājies, mirons ir tas, kas ir absolūti slims. Ja slimniekam ir traucējumi kādā vai dažos orgānos vai locekļos, tad mironim ir traucējumi visos pilnīgi orgānos un locekļos. Un arī no tādas situācijas Jēzus var dziedināt, ja uzcelt no miroņiem. Jēzum nav nedziedināma slimība. Kas ir vajadzīgs, lai cilvēks tiktu dziedināts? Jēzus uzdod cilvēkam vispirms jautājumu, ko tu pats gribi? Un tad vēl otrs jautājums, vai tu tici? Tos jautājumus tu vari uzdot pats sev, vai tu pa īstam gribi būt vesels? Un vai tu pa īstam tici, ka tu vari būt vesels? Kas, un ka ir kāds, kas tevi var dziedināt? Jā, pat no visbezcerīgākās situācijas. Jēzus tā darīja. Jā, tu teiksi, ka Jēzus tagad ir debesīs. Bet Jēzus teica, es būšu pie jums līdz pasaules galam. Mateja evaņģēlijā viņš saka. Un redzi, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Kā viņš var būt pie mums līdz pasaules galam, ja Jēzus ir debesīs? Jēzus pie mums līdz pasaules galam ir svētā gara veidā. Un kur tad ir svētais gars? Svētais gars ir tajos, kas tic Jēzum, ticīgajos. Tātad Jēzus arī šodien tevi var dziedināt. Citreiz cilvēki saka, es saprotu, ka man nav pietiekamas ticības. Bet ko darīt, kam ticēt pietiekoši? No kurienes tad ticība nāk? No Dieva vārdu dzirdēšanas. Romiešiem 10. Nodaļā rakstīts. Bet kā lai piesauc, kam nav ticējuši, un kā lai tic tam, par ko nav dzirdējuši, bet kā lai dzirdi, kad nav kas sludina, un kā lai sludina, kad nav sūtīti, ir rakstīt citīkamas to kājas, kas pauž labo vēsti. Bet ne visi pieņēmuši evaņģēliju, kā jau Jesaja saka, kungs, kas ir ticējis mūsu vēstī? Tātad ticība nāk no sludināšanas un sludināšana no Kristus pavēles. Ja tev nav pietiekamas ticības, jādzird Dievu vārds. Tāpēc es izlasīšu vairākas rakstu vietas par dziedināšanu un tad lūkšu par tevi. Tātad pirmā vieta – Jeremijas grāmata, 30. Nodaļa, 17. Pāns. Jo es sasiešu tavas vātis un dziedēšu tavas brūces, saka tas kungs. Tādēļ, ka tie tevi, kas tu tiešām esi Ciāna, sauc par atstumto, par kuru neviens neapjautāja. Tad no apustuļu darbiem 14. Nodaļas 9. Panta. Tas dzirdējis Pāvila runājam. Pāvils viņu uzlūkodams un redzēdams, ka viņam ir ticība tikt dziedinātam, sacīja skaļā balsī, celies stāvus uz savām kājām, un viņš uzlēca un staigāja. No Jāņa evaņģēlija 5. Nodaļas. Jēzus viņam saka, celies, ņem savu gultu un staigā, un tūdaļ tas cilvēks kļuva vesels, paņēma savu gultu un sāka staigāt, bet tā diena bija sabats. No Mateja evaņģēlija 21. Nodaļas. Un akli un tizli nāca pie viņa templī, un viņš dziedināja tos. No Mateja evaņģēlija 15. Nodaļas. Un daudz ļaužu atnāca pie viņa un atveda sev līdzi tizlus, kroplus, aklus, mēmus un daudz citu, un nolika tos pie Jēzus kājām, un viņš dziedināja tos. No Mateja evaņģēlija 12. Nodaļas. Bet Jēzus to nomanīdams aizgāja no turienes, un daudz ļaužu gāja viņam pakaļ, un viņš tos visus dziedināja. Jeremijas nodaļa
Jeremijas grāmata 3.3. nodaļa. Bet iegalmē es sasiešu un dziedināšu viņas brūces, es tos darīšu veselas un došu tiem mieru un laimi bagātīgā pilnībā. 1. Pētera vēstula 2. nodaļa 24. pants. Un viņš uznesa mūsu grēkus savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Un ļoti daudz citas rakstu vietas par dziedināšanu. Tagad lūdzu uzliec vienu roku uz galvas šādi, un otru roku pacel pret debesīm uz Dievu, un aizver acis. Koncentrējies uz Dievu, lai saņemtu dziedināšanu. Es palūkšu par tevi. Debesu Tēvs, es lūdzu par šiem cilvēkiem, kas skatās šo video un kam ir vajadzīga dziedināšana. Uzlūko šos cilvēkus, pieskaries ar savu dziedinošo roku katram. Pieskaries šo cilvēku fiziskajam ķermenim un dziedini viņus. Pieskaries slimajiem locekļiem, pieskaries slimajiem orgāniem, pieskaries slimajām vietām. Tu esi visu varants, tev nav neviena lieta neiespējama. Visur, lai notiek tavs prāts, bet nevis mūsu. Jēzus vārdā. Amen.